Re, viss ēters ir te! Eiropas parlamenta deputāts Nils Ušakovs neieradās uz tiesas sēdi krimināllietā, kurā viņš tiek apsūdzēts par neatļautas video novērošanas ierīces slepenu glabāšanu laikā, kad viņš bija Rīgas mērs. Ušakovs tiesu bija informējis, ka šonedēļ viņš ir aizņemts Eiropas parlamentā. Tiesa atzina to par attaisnojošu iemeslu, vienlaikus piekodinot Ušakova advokātam, lai šāda situācija vairs neatkārtotos. Plašāk Māris Klūga. Nils Ušakovs ir apsūdzēts par grāmatas veidolā maskētas novērošanas ierīces glabāšanu savā kabinetā Rīgas domē. Ierīce knab izņēma kratīšanas laikā 2019. Gadā. Šodien lietā notika pirmā tiesas sēde, taču Ušakovs uz to neieradās. Viņš tiesai bija norādījis, ka sēde sakritusi ar svarīgiem balsojumiem Eiropas parlamentā. Par to skaidroties tiesā nācās viņa advokātam. Jo aizņemtību darbā pati par sevi nav attaisnojuši iemesls, lai neapmeklētu tiesas sēdes. Un ja mēs sakojam šādai praksē, tad mēs nesagaidīsim. Nē, mums ir izņēmuma gadījums. Advokāts uzsvēra, ka šodien Ušakovam Briselē bijis jābalso par COVID-19 pārvaldības jautājumiem, kas esot īpaši svarīgi. Mums ir Eiropa parlaments, tomēr ne jau viņi tur vienkārši kaut ko tur debatē, tur ir nopietni balsojumi. Un sabiedrības interesēs šī svarīgāk viņam tur piedalīties. Arī prokurors Ušakova neierašanās iemeslus sauc par pietiekamiem un tiesa atzina kavējumu par attaisnotu, vienlaiks norādot, ka tas ir izņēmuma kārtā. Nākamā tiesas sēde nozīmēta 22. Augustā. Ušakovs vainu neatļautās kameras glabāšanā noliedz un uzsver, ka nezina, kā ierīce viņa kabinetā nonākusi. Uz šo jautājumu konkrēts atbildes nav arī prokuroram. Varētu būt tikai mani pieņēmumi, ko es šobrīd neesmu gatavs atskaņot, bet man ir pārliecība, ka Ušakova kungs zināja, ka tāda ierīce atrodas viņa kabinetā un bez viņa ziņas tā ierīce nevarēja nokļūt viņa kabinetā. Saimes un pašvaldību deputātu gadījumā notiesājošas spriedums nozīmētu mandāta zaudēšanu. Taču Ušakovam, kā Eiropas parlamenta deputātam, tas pagaidām nedraud. Kā LTV norādīja Centrālā vēlēšana komisija, katra dalība valsts pati nosaka, kādos gadījumos tās pārstāvja Eiropas parlamentā mandātu zaudē. Taču Latvijā šāds regulējums nav izstrādāts. Māris Klūga, Normunds Čīrksta, Latvijas televīzija.